HK Rīga pārtraukusi 13 zaudējumu sēriju un iepriekšējās divās spēlēs izcīnīja divas uzvaras. Dienu iepriekš ar 1-0 pārspēta arī šī vakara pretinieku Kuņu Lunred Star Junior. Šovakar spēle aktīvāk sāka viesi no Ķīnas, garu uzbrukumu izspēle noslēdzās ar negaidītu un precīzu metienu. Rīga iedzinējos ar 0-1. Pēc tam ļoti aktīvs uzbrukumā bija aizsargs Kristaps Zīle, tomēr pirmajā periodā ripu vārtos rīdzinieki nespēja iedabūt. Pēc pārtraukuma viesi nespēja realizēt tevis 100% vārdu gūšanas iespēju. Rīga savas iespējas gan garām nepalaida, skaistu vārtsargu piespēle precīzā un spēcīgā metienā pārvērt Kristaps Zīle un pēc 40 spēlētām minūtēm neizšķirts 1-1. Trešais periods iesākās ar nelielu dūru izvicināšanu Ķīnas komandas vārtu priekšā. Pēc tam viesiem veiksmīgs uzbrukums, kļūdījās Rīgas vārtsargs Jānis Bors un Kuņu Luņu junior vadībā ar 2-1. Mača pēdējā minūtē viesi ieraidīja ripu arī tukšos Rīgas vārtos, līdz ar to uzvar Ķīnas komandai ar 3-1. Neveiksmīgi ielaidām otro golu. Tā kā nevar tur vainot ne vārtsargu, neko tā komandas spēle. Zaudējām visu kopā un tā kā tur Jānim Vorim nav vispār neko ko pārmest. Neveiksmīgi iekrit, tas arī viss. Rietumu konferencē pēc šī vakara zaudējuma Rīga vēl joprojām ir tikai 13. vietā.